finansēm nebija liels ziedojums, bet es pat pieņēmu ticībā, ka ir jāsēj šai kalpošanai. Я принял решение, что надо сеять финансы в это служение. Un sāc ar to, ko tu vari. И это не было большим жертвой, и ты можешь начинать тем, что Un vienmēr mācītājs Dimitrijs raksta, es lūkšu par tavu uzplaukumu, es lūkšu par tavu kalpošanas uzplaukumu. Un vienmēr nāc svētības vārdi. Говорит, что буду молиться за процветание, за успех, за твое служение. И это слова благословения. Un zin, Dievs atver durvis. И Бог открывает двери. Tur, kur prātam neatnāk tev pašam iet iekšā. Там, где ты сам своим разумом не подумаешь зайти. Un Dievs savāc cilvēkus, labdarību. Un mēs bijām pirmo reizi ar labdarību un ar evaņģēliju Raganā. Raganā? Raganā. Мы были с благотворением и мероприятием и Евангелием были такое место называется, ну на переводе это будет Баба-Яга. Jā. Un tieši šajā vietā mūs atvēra mazo zāli, lai mēs lūgtu par šo pilsētu un Raganas domi. Дали зал и место, чтобы молились за думу этого места. Kur pieņem likumus, kad atļaus publiski burties un cilvēkiem likt lāstus virsū. Где хотели, хотят такие законы сделать, что публично можно колдовать и накладывать эти проклятия. Dievs atver durvis pie šiem cilvēkiem iet iekšā, un es tev teikšu paravietiski, ja tu sēsi šajā svaidījumā un šajā kalpošanā Bog tu saņemsi uz savu kalpošanu. Если ты будешь сеять, ты получишь в своём служении пожинать будешь. Tu vari pateikt amen. Ты можешь на это сказать амен. Un es ticu, nāks vēl lielākas iespējas iet iekšā pilsētās Latvijas un pasludināt evaņģēliju. Больше возможностей заходить в латвийские города и проповедовать Евангелие. Lai cilvēki dzird, kas Dievam patīk un kur ir glābšana. И чтобы люди слышали, что нравится Богу и где есть спасение. Амен. Mēs lūksim par piecelsimies. Мы можем встать и будем молиться за Mēs Tev pateicamies, debesu Tēvs, par šo Благодарим brīnišķīgo kalpošanu, par evaņģēliju pilnu evaņģēliju Latvijā. Ka Tu atver durvis, kungs, mēs sejam iekšā šajā kalpošanā, kur iet vispasāli.